Es nevaru atbildēt, godīgi sakot. Man liekas, ka problēmas ir tik dziļas, ka ļoti grūti atrast izeju. Nu, tas nav viens dienas jautājums, gadi vai divu gadu jautājums. 5 gadi, ja visi atrod piedurknes un dara kaut ko, un tiešām dara nopietni, tad varētu būt izeja kāda. Bet tam es nedomāju, ka ir zemākais punkts sasniegts arī, kad būs vēl sliktāk redzot arī skolotāju deficīts, skolotāju novecošanos. Skolotāju piekusumu arī, ja, tad es bažīgs esmu par to, kas notiek. Es godīgi sakot, ar cerībām raugos uz pieteikto reformu. Tur ir ļoti daudz tādu sistēmu sakārtojošu elementu. Man liekas, ar to ir jāsāk. Ar to ir jāsāk darīt, lai iet tālāk. Tīri saturiski skola 2030 ir daudz devusi, un tā ir jāturpina, noteikti jāturpina. Lai mēs būtu secīgi, lai ietu, lai nebūtu tā, ka mēs raustamies un katru gadu pie katru ministra, pie katras valdības kaut ko jaunu iesākam. Jā. Vienkārši ir jādara secīgi pēc kārtas noteikti un pie pieņemtiem lēmumiem, principiem jāturās un jāiet tālāk. Jūs pieminējāt jauno reformu plānu, šobrīd tas kā informatīvais ziņojums ir skatīts ministra kabinetā. Nu, viena lieta, piemēram, kas tur ir, ka viss valsts skolas tiek dalītas grupās, 7 grupas un pierobeža. Pirmā tā Rīga, Daugavpils, blīva apdzīvots vietas. Mm-hmm. Es saprotu, ka Druvas vidusskola varētu atbilst 5. grupas pozīcijai, kas ir piepilsētas ciemats, negluži mazapdzīvot vietu, bet pa vidu, 5. Un tur ir tā, ka tur ir no 1. līdz 6. klasē 30 bērniem jābūt, no 7. līdz 9. 40, un vidusskolā 60 bērniem. Šie ir kritēriji, ko jūs varat izpildīt? Jā, bet mums tas nerada problēmas. Es patiesībā domāju, ka vidusskola 60 tas ir minimums, kam vajadzētu būt. Jā, ka vidusskolai būtu jābūt lielākai. Kāpēc es to saku tā? Es nesaku, ka mazas skolas ir kvalitātes sliktāk. Varbūt dažādi var. Mazas skola labi strādāt, kvalitatīvi strādāt, liela skola strādāt. Tas nav tas noteicošais elements. Bet tā jauda, kas ir vidusskolai, lielākai vidusskolai, tās iespējas, kuras sniedz lielāka skola ar saviem resursiem, ar dažādākām interešu grupām, skolēniem, tas ir tas noteicošais vidusskolā. Vidusskolā jāveido arī personība, ne tikai jādod akadēmiskas zināšanas. Un mazā skolā tā ir ļoti grūti izdarīt. Nepietiek to resursu, lai to darītu. Jā. Tādēļ, protams, arī resursu taupīšanas nolūkā. Tagad, kad skolēniem jāizvērās padziļinājumu priekšmetu un maz skola nevar pietiekošā skaitā piedāvāt padziļinājumus, tās grupiņas būs pārāk maz un tad būs ļoti dārgas tās programmas. Jā. Nu, neesam mēs tik bagāti. Pie tam vidusskolēns, es nedomāju, ka ir problēma vidusskolēnam aizbraukt 40-50 km un piedalīties vai arī palikt internātā, ja, vai kopmītnē. Nu,